Sveiki visiem klātsošiem. Mans sauc Artūrs Oferta Finance. Šodien mums ir webinārs par tēmu neredzamā nauda. Nauda ir, bet mēs viņu neredzam. Un varam sasveicināties. Tad mums ir Jānis, Kāras, Oksana un Edgars. Visiem čau. Sveiki. Jā, šodien mēs runāsim par tā tēmu kā neredzamā nauda, un ar mums ir ļoti forši cilvēki savākošies. Īstenībā tas bija interesanti, kā mēs vispār izdomājām, ka tēmas ir dažādas, bet mums kaut kas kopīgs, un tā ir nauda. Ja, piemēram, mums ir Kārlis, kas pārstāv Kapitālī. Jūs numur 1 vispār esat Baltijā par kreditēšanu, un jums ir licence un jau 15 gadus tirgū, un jūs kreditējat, jums forši risinājums, kā uzņēmējiem palīdzēt savu vērtējumu uztaisīt, vai ne? Un tad tev tā prizma par to, tad, kas ir uzņēmumi, kā viņus kreditēt un kā viņus novērtēt. Jā, tad mums ir Edgars no Proposal.pi. Edgars, zinu, ka tu Big Four arī strādājas tāpat kā es, tā bija PVC, man bija EY, un tad tu mums šodien dalīsies par grantiem, kā tad tos iepirkumus varētu dabūt sev uzņēmumā, vai ne? Jā, tad mums būs Oksana no First Broker. Oksana mums kopā bija tevi office, atceros, kad mēs jau Gustavu Zemgalu gatvē bijām, vai ne? Un tad Oksana ļoti labi. Cik tev bija kofas pieredze, ja tur 6 gadi, un jau kaut kādi 11 gadi, tu esi trade financing un trade risku apdrošināšanā. Un tad mums ir Jānis Jēkabsons no Partner Broker. Tā kā man liekas, tu vispār esi lielākā pieredze Latvijā. Pārējais ap 26 gadi vispār apdrošināšanā. Tu esi crazy. Jā, sanāk 26 gads. Bet es šaubos, ka lielākā noteikti ir lielāka dinozaura nekā es. Jā, bet cik es zinu, dinozauri dzīvo ļoti ilgi. Tā kā šodien mums būs paneļa diskusija, mēs dalīsimies ar keisiem. Tad kā mēs tehniski strādāsim, es nedaudz varbūt parādīšu. Pirms es rādu. Tad kā vispār radās? Tad, ir uzņēmumi, un uzņēmumam katru dienu kaut kas notiek. Iepirkuma, pārdošanas, darbinieki jāņem, tur likumdošana mainās. Vienmēr ir kaut kāda izaicinājuma challenge. Un tad mēs sapratām, ka, piemēram, kad mums ir kā, ka mēs klientam palīdzam piesaistīt finansējumu, viņš beigās tāds, tā varēja. Ir šitāds produkts, es nezināju, ka tā var. Un tad izrādījās, ka klientiem daudz nav skaidrs pašā sākumā, kāds viņam ir iespējas. Un tad parunājot ar kolēģiem no industrijas, mēs sapratām, ka tie paši jautājumi ir arī citās industrijās - apdrošināšanā, uzņēmuma vērtēšanā, iepirkumos, grantos un Eiropas finansēm piesaistē. Un tāpēc mēs tā izdomājam to kopīgo tēmu, tā neredzamā nauda, kas ir kā aug uz kokiem, bet mēs viņu neredzam. Šodien mūsu uzdevums ar jums būs saprast, tad, kā viņi var ieraudzīt. Tā, es nošērošu kaut ko. Jā. Kā mēs strādāsim šodien? Formāts ir webinārs. Es uzreiz sāku, paldies. Tātad formāts mums ir webinārs, mums ir kopīgs čats, un čatā var ierakstīt jautājumus, un čatā ir arī aptāvi, ko mēs arī veiksim. Mēs varbūt tagad pirmo aptāvi arī. Vai čatā var uzrakstīt, kā tev sauc, kāds uzņēmums ir, ar ko nodarbojies, un arī čatā var uzrakstīt jautājumu, kas tev ir. Jebkuram no speakeriem vai vienkārši ģenerāli kāds jautājums par finanšu tēmu, mēs atbildēsim. Un otrs, tad, Kristap, mēs varam ielikt to aptāju, ja? Ielikām? Jā, Pols. Tūlīt mēs ieliksim aptāju, un mēs gribētu zināt, cik no jums izmanto kāds instruments. Tur var nobalsot. Ielikām? Tā kā notestējam, kā tas tehniski izskatās, ka tev ir iespēja nobalsot. Es domāju, Kārli, Edgars, Oksana, Jānis, jūs arī varat nobalsot, interesanti būtu, kā tā kopīgā bilde, cik un kā mēs savā biznesā izmantojam. Okay. Kamēr mēs balsojam, tad mums agenda ļoti vienkārši. Tad mēs īsi parunāsim par cik mums šeit laiks aizņem un kādi ir noteikumi. Tad mums Kārlis pastāstīs, par kā novērtēt uzņēmumu. Viņš reāli parādīs, kā var ierakstot savu uzņēmumu reģistrācijas numuru, dabūt aptuvenu vērtību un ko var uzlabot. Tad Edgars stāstīs par grantiem un iepirkumiem, kas ļoti plaša tēma, un tas nav tikai par Latvijas iepirkumiem, tas vispār par visu Eiropu, man liekas, arī pasauli. Tad Oksana stāstīs mums par kredītrisku apdrošināšanu, Jānis padalīsies ar savu 26 gadu pieredzi par vispār apdrošināšanu kā tādu, tad es nedaudz padalīšos par 2 mītiem par finansēm piesaist, un beigās mums būs jautājumi un atbildes. Pirms mēs ejam tālāk, mums vienmēr ir noteikumi. Pirmkārt, šis tiek ierakstīts, un tas var tikt izmantots par labu tev. Pēc tam viņš būs pieejams online, YouTube, varēs skatīties, vēlreiz iet cauri un pierakstīt. Otrs, ja tev jautājumi raksti čatā. Šis ir interaktīvi, tad, ja tu piedalies, tad būs forši kaut kādi 1-2 jautājumus uzrakstīt.
Trešais, tad, ja tev konkrētāks jautājums, konkrētāk atbildi dabūs. Ja tur uzrakstīt uzņēmumu nosaukumu, situāciju un jautājumu, tad tu dabūsi labāk atbildi uz to, nekā tu vienkārši uzrakstīsi tur kaut ko. Nākamais, jā, tas ir webinārs, tā kā pamatā mikrofoni ir izslēgti, kamera kā tu gribi. Nākamais, tad, ja tev klāda līdzi, tad ir pierakstīti. Es, piemēram, vienmēr, kad es piedalos webināros kā dalībnieks un iesaistos, es vienmēr pierakstu, jo tas, kas tiek pierakstīts, tas tiek atcerēts, tas jau sen ir pierādīts. Arī, ja tu esi uz treniņiem un semināriem, tad vienmēr ir forši kaut ko pierakstīt, kaut kāds idejas. Un tad pēdējais, tā kā šis nav legal advice. Juris saka, ka tas, ko mēs stāstīsim šodien, mēs dalāmies ar pieredzi, un tas nekādā gadījumā nenozīmē, ka tev vajag rīkoties tāpat. Aiziet pie konsultanta, dabū konsultāciju savai situācijai, un tad tev būs risinājums. Ok. Un tālāk es dodu vārdu Kārlim. Tad varbūt tu vari sākt. Jā, paldies tev, Artur. Paldies Ofertēri par iespēju šeit pastāstīt par mūsu jauno rīku. Un paldies visiem uzņēmējiem, kuri ir te atnākuši, veltījuši savu laiku, lai paklausītos, ko mēs īsti te stāstīsim. Tātad prieks iepazīties. Mani sauc Kārlis Vaļums. Es pārstāvu kolektīvās finansēšanas platformu Kapitālī. Un mēs pamatā nodarbojamies ar uzņēmumu finansēšanu, kreditēšanu Baltijas valstīs. Un tieši tāpēc mēs izveidojām šādu te rīku, kur sauc Intēlija. Un tad, protams, arī vairāk par to pastāstīšu šodien. Tātad šis, tūlīt ne tas, tā būs labāk. Jā. Šis ir, kā izskatās šis rīks, mūsu Intēlijas mājaslapa. Šeit jūs varēsiet izskatīt savu kredīta apmēru, kā arī uzņēmuma vērtību. Un vienkārši ierakstot reģistrācijas numuru vai uzņēmuma nosaukumu, jūs varēsiet reāli paskatīties, ko jūs varbūt neredzat ikdienā no malas, kā tad īsti varbūt bankas finansētāji skatās uz manu uzņēmumu pēc finansēm. Vēl jūs varēsiet redzēt, kur jūs esat starp saviem konkurentiem, kā arī noteikti varbūt kaut kādu biznesa vērtību, varbūt potenciāliem pircējiem, vai arī pašas saprašanai, cik tad īsti man tas uzņēmums ir vērts. Šeit es jau uzreiz esmu ielicis tādu kā uzņēmuma vērtējumu, izmantojot šo rīku, ko jūs visi arī varat izmantot. Šeit nosaukums uzņēmumam nav, bet viņš būs mazliet vairāk to beigām tūmā un varat mēģināt uzminēt, kas tas ir. Tīsāk sakot, Intēlija punkti, tas ir pats pirmais, te mēs redzam, ka ir skala no 0 līdz 100. Ja punkti ir 100, tas nozīmē super, finansētāji labprāt izskatīs piedāvājumu, varbūt pat būs ļoti, ļoti labi nosacījumi, tas ir labi. Ja ir sarkans 0, tad tas nozīmē to, ka vajag kaut kā piestrādāt, kaut ko salabot uzņēmumu tajās finansēs, lai finansisti skatītos šo te uzņēmumu atvērtākām rokām. Nākošais ir indikatīvais kredītlimits, kur jūs redzēsiet, kādu summu tad īsti jūs, tas uzņēmums, varētu saņemt maksimālo jūsu tai vajadzībai. Un klāt ir biznesa vērtība arī noteikti. Tur pēc gadiem ir parādīts smuki, cik aptuveni tad jūs tā biznesa vērtība ir. Un, ja tur, pieņemsim, ir interese saņemt tur kārtīgi jau pilno vērtējumu, tad to arī var pasūtīt. Bet zemāk ejot zem šiem visiem melnajiem klucīšiem, mēs varam redzēt tādu tā kā jau nopietnu Intēlijas to galveno domu, kas ir iespēja redzēt, kā tad īsti es varētu uzlabot savu uzņēmumu finanšu datus, lai es varētu saņemt labāku šo te finansējumu piedāvājumu, vai vispār, lai man uzņēmums izskatītos labi un biznesa vērtība būtu augsta. Un šeit mēs varam redzēt tieši, kā palielināt kredītlimitu. Mēs redzam to, ka šajā nozarē šim uzņēmumam tas mediāns ir 39,3%, un šeit ir tas pašs kapitāls mazliet zemāks. Tā kā tā būtu tāda lieta, ko ilgtermiņā būtu labi paaugstināt. Tā kā šis uzņēmums ir ļoti labs piemērs un 100 punkti ir, tāpēc šeit rādās varbūt tāda ilgtermiņa un stabilas lietas. Nākošais ir rentabilitāte, kur ir stabila un kuru ļoti labprāt būtu tādu arī atstāt, lai uzņēmums ir pelnošs
Jā, tas vienkārši palīdzēs jums šo te kredītu limitu dabūt augstāku. Un arī tas, ka apgrozījuma dinamika ir laba, katru gadu notiek izaugsme, tas nozīmē to, ka finansētājs var redzēt, ka uzņēmumi var finansēt. Es skatos, Artur, esi unmjūtojies kaut kāds jautājums? Jā, kā ar mani jautājums, esmu vidējs uzņēmējs. No tā, ko tu pateici, man sapratne ir pusi, tāpēc, ka tā nav mana ikdiena. Atbildes jautājumu, priekš kā man ir jāzina mans uzņēmuma vērtējums, un ko tas man dod? Ko tas cipars nozīmē? Nu tad tā biznesa vērtība nozīmē to, pa cik to uzņēmumu varētu pārdot. Cik tam nevis pa cik viņi varētu pārdot, bet cik viņam ir reāla vērtība. Par to, cik varētu pārdot, tur ir jāskatās pēc parāda saistībām, pēc tā, vai tur jau ir visa vadība, ko pārlikt spēkā. Bet īsāk sakot, var paskatīties to, cik ir vērtīgs, un jo vērtīgāks, protams, ir jo labāks uzņēmums. Drīzāk vairāk par to, ko tas nosaka vidējiem uzņēmējiem tie punkti vai kredītlimits. Jā, tur viņš var vienkārši šajos te punktos, kur ir paškapitāls, rentabilitāte un apgrozījuma dinamika, tas ir šim te tieši uzņēmumam. Katram uzņēmumam būs pilnīgi savādāki šie te kritēriji parādīti. Varbūt uzņēmumam ir jāpalielina darbinieku skaits vai kaut kādas citas lietas jāsaka. Mēs varam kaut kādu reālu uzņēmumu paņemt un ierakstīt, jo tur uzņēmums, kam ir 500 miljardu vērtība, tas skan ļoti labi. Varbūt kāds čatā grib ierakstīt kaut kādu reģistrācijas numuru, mēs varam online paskatīties, kāds. Es domāju, ka mēs varam. Es varētu iziet ar šiem te, kas man ir, lai pabeigtu, saprast, kas tas varbūt arī ir par uzņēmumu, un pēc tam droši varam iziet arī kaut kādam konkrētam uzņēmumam cauri, paskatīties, kā izskatās savādāk. Tātad, jā, tiek parādīti arī padziļinātāki finanšu dati, rādītāji, uz kuriem tieši arī tie finansisti pievēršas, skatās, izvērtē, vai šis te finansējums tiek pieņemts. Un tad tāds mīts, kas varētu būt, varbūt tur sākot domāt par finansējumu izskatīšanu un tādām lietām, varētu būt tas, ka tas ir sarežģīts process. Sūtīt tur finanšu datus, tas aizņem ilgu laiku, kamēr saņem kaut kādu atbildi. Šeit jūs īsi un ātri un vienkārši varat ierakstīt reģistrāciju kodu, redzēt, kāds ir tas limits, kāds ir punktu skaits, un saprast, plus mīnus, kādas ir iespējas, vai kaut ko varbūt vajag uzlabot. Un par dārgi tas ir par vairāk biznesa vērtējumu saprašanu cipariem. Tālāk mēs redzam Intēlija punktu sadalījums, kā tad īsti tos Intēlijas punktus dabū. Šeit mēs redzam top 3 ir pašu kapitāls, uzņēmuma lielums un rentabilitāte. Tie ir tie, uz kuriem tiešām vajadzētu koncentrēties, kurus vajadzētu uzlabot, lai uzņēmumam pamatā būtu ļoti labs piedāvājums. Redzam arī Intēlija punktu attīstību kā pa gadiem ejot, tas vienkārši tā pašam motivācijai redzot, kā uzņēmums ir audzis ar laiku ejot, un biznesa vērtību arī. Apakšā var redzēt finansēšanas tos vēsturiskos datus, no kuriem ir ņemta šī analīze veikta. Kārli, man jautājums, kāpēc paškapitāls ir būt pašā augšā? Lai varētu redzēt, cik ir reinvestēts uzņēmumā, un tas ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Tam paškapitālam noteikti ir jābūt arī pozitīvam. Ja ir negatīvs, tad uz to arī skatīsies negatīvāk finansētāji. Tā kā jā, tas ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Piemēram, ko citi domā par pašu kapitālu? Tas apdrošināšanā vai tur grantos arī tur svarīgi, kāds tev equity ir, vai tu tur mazāk spēlē vispār? Varbūt kāds no kolēģiem var padalīties. Apdrošināšana pašu kapitāls vairāk strādā, ja, teiksim tā, debitora apdrošināšana, ja mēs runājam, tad pašu kapitālu vērtē tad, ja debitoram ir negatīvs. Tad viennozīmīgi tādam debitoram nepiešķirtu limitu, bet klienta ziņā, ja viņu pašu kapitāls ir negatīvs, protams, tas var būt izaicinājums, bet apdrošināt debitoru riskus mēs atrodam risinājumu, kā to naudu var piesaistīt. Paldies, Oksan. Jāni, kaut ko gribētu pateikt? Nē, mums šis rādītājs ir likumiski noteikts, kādam ir jābūt minimālajam, bet tas nekādā veidā mūsu klientus neskar. Jā. Edgar, pie iepirkumiem, kā tur ir?
Pašu kapitālu noteikti skatās iepirkumos, izvērtējot to, vai konkrētais uzņēmums būs spējīgs vēl pastāvēt un izpildīt konkrētās saistības. Un tas pats ir idejas, ka arī grantos, jo tā galvenais jautājums, vai tu spēsi īstenot to lietu, ko tu centies darīt. Un tad, ja tas ir slikts un ietekmē tavu biznesa darbību, tu to var izvērtēt, bet tas nebūs kritiskais faktors, kādēļ konkrētam uzņēmumam kaut ko nepiešķirt. Ok, paldies, Edgar. Jā, kā arī redzat, šis ir tāds svarīgs, ja, un tas laikam visvairāk ietekmē arī to vērtējumu. Ja. Tad viens varam uz multiplikatoriem skatīties, ja, tas laikam uzņēmuma lielums, bet tas equity ir tas pamatā, ja, vai ne, Kārli? Jā, es tev piekrītu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs. Un ja viņam ir negatīvs, jūs pat vērtējums nebūs vai kā? Vai... Ja ir negatīvs, tad ir jāsaprot, kāpēc, kas ir tas iemesls, kāpēc ir negatīvs, bet lielākoties mēs drīzāk skatīsimies uz pozitīviem. Jā. Ok, super. Jo tas arī finansēšanas ziņā tas ir dārgāks process, tur ar nodokļiem iet sarežģītāk, ja finansē ar negatīvu pašu kapitālu. Tur varbūt kāds nodokļu eksperts varētu vairāk pakomentēt uz to, bet tas kopumā vienkārši neizdevīgāk tieši pašam klientam. Tāds reāls piemērs ar to biznesa vērtību varētu būt tāds, ka, pieņemsim jums kādu dienu, tur atnāk pircējs un saka, hei, es tur gribu, man interesē iegādāties jūsu uzņēmumu, kāda jums būtu tā cena. Tad jūs domājat, cik ilgi ir ieguldīts laiks, cik daudz ir naudas, kā tur saka, asinis, sviedri un asaras veltīt uzņēmumā, un jūs saprotat, pa 1,5 miljonu es varbūt esmu gatavs atdot, bet savādāk nē. Intelija tādā ziņā var paskatīties pēc cipariem un pateikt, cik tad reālais tas cipars ir, par kādu pircējiem jūs varētu teikt, kāda būtu tā summa, un tad jūs redzat to, ka realitātē, varbūt ir nevis 1,5 miljonus, bet 680,000, un tad tur ir divas lietas. Jūs varat atbildēt to pircējiem, ka aptuveni ap šo summu varētu kaut ko runāt. Jūs saprotat, vai tas ir tāds reāls pircējs, kurš varbūt būtu gatavs runāt tālāk, vai tas vienkārši bija laika tērētājs. Un tad otrs vienkārši pats padomāt, ok, šāda summa varbūt ir jātīsta vēl vairāk un pēc tam ar kaut kādu mirkli jāpārdod, vai arī jau tagad ir ļoti labs cipars, ar kuru jau varētu teikt uzbūvētājiem biznesam. Un šeit, pēdējais slaids par to uzņēmuma vērtējumu. Iepriekšējā webinārā bija pieminēts Rimi, tieši tāpēc arī paņēmu šo kā piemēru. Šeit ir vienkārši iespēja paskatīties, kā var salīdzināt ar saviem nozares kolēģiem, spēlētājiem, kurā vietā jūs esat, kur ir top 5 šajā nozarē. Un paskatīties, kas ir tie top līderi un kas ir jādara, lai būtu līdzīgi viņiem. 3 lietas, kāpēc vispār to Intelija rīku būtu vērts apskatīties, ir noteikti, ja jums ir plānots tuvākajos 6-12 mēnešos izskatīt interesē piesaistīt investoru vai arī kaut kādu aizdevumu saņemt, tad jūs pirms tam jau varat pārbaudīt, kāds ir mans tas punktu skaits, kāds ir kredītlimits un ko man saka tur īsti uzlabot, lai tad, kad es pieteikšos šim finansējumam, lai man būtu labs piedāvājums ar labu kredītu limitu. Otrs variants ir vienkārši no malas paskatīties uz uzņēmumu, kā viņam sokās un ko no malas saka, ko uzlabot. Un trešais ir uzņēmuma pārdošana, ja ir interese, ir kaut kādi pircēji, tad var paskatīties, kas, ko un kā. Es domāju, ka tas ir viss, ko vēlējos painformēt, tās svarīgākās lietas, kā izmantot šo rīku un ko jūs tur varat īsti uzzināt ar šo QR kodu. Vajadzētu būt, ka jūs varat atvērt to linku, paskatīties uz saviem uzņēmumiem, ko tur saka. Bet es redzēju čatiņā arī, ka kaut kas bija par nodokļu parādu. Nodokļu parāds arī ir ļoti, ļoti svarīga lieta, kurai būtu jābūt nosaktai, jo, ja tur ir pārāk liels tas nodokļu parāds, tad tas visu to punktu skaitu var sabojāt. Pat, ja ir ļoti labs apgrozījums, pat, ja ļoti labs, ja viss izskatās ļoti labi un ir liels nodokļu parāds proporcionāli, tad, diemžēl, tas ir jāsalabo. Links strādā ļoti labi. Mums vairāk jautājumu. Kleistu prezidents arī prasa, vai ir saņemt aizdevumu Excelsior biznesa iegādēji. Jānis prasa, vai testēts kā pāris faktoru
manipulācijas ietekmi aprēķinātu vērtību. Varbūt Kārli kaut kas saistošs. Nē, īsti nesapratīšu. Bet par to es dzirdēju iepriekš, tu minēji par to, vai var saņemt finansējumu uzņēmumu iegādēji. Jā, var. Tas noteikti ir darāms. Un jā, tad tur tikai būtu jāskatās jau finanšu dati tālāk un kādi ir tā plāni attīstībai. Jā, ja kāds grib ātri nočekot, var čatā ierakstīt reģistrācijas numuru, un tad mēs Kārli varam online iet un paskatīties, ja, tad kaut kādiem rādītājiem. Jā, un tā labā lieta ir tāda, ka pat tad, kad jūs ieiet, jūs vienkārši tur jau ir pateikts skaidri un gaiši, kas tad īsti ir jādara. Tur nav tā, ka viss slikti, ko tagad darīt. Tur ir uzrakstīts, kas tieši ir jāizdara, lai caur finansētāju banku acīm tas vienkārši izskatītos labi. Tu vari tagad atvērt to mājaslapu, mēs kaut kādu ierakstīsim nosaukumu un paskatīsimies, kā tas strādā. Okay. Tagad laikam būs. Jā, nu kāds grib, varbūt kāds no kolēģiem grib nosaukt kādu reģistrācijas numuru vai nosaukt vai kāds čatā. Čatā neviens neraksta, šodien laikam karsts mums ir Rīgā un tāpēc neviens aktīvi čatā neko neraksta. Kā jau vienmēr, kad mēs webinārus vadām ar uzņēmējiem Dānijā vai citās Eiropas valstīs, tur ir crazy, tur vienkārši kā traki, visi raksta, visi ļoti skaļi notiek. Šeit mums tā ļoti mierīgi, mums ir 7 komentāri vai 6, tas jau ir daudz. Nu, kā ir, tā ir. Labi, varbūt kā tu pats var izdomāt kaut kādu vai... Jums apakšā ir jau nesen pārbaudīt. Reku Agris Indričevs uzrakstīja. Agri, čau! Mums Agris no Smego pieslēdzās. Vēl viens industrijas kolēģis. Agri, čau! Mums dzirdi? Viņš mikrofonu. Mēs tam nevaram ieslēgt šo mikrofonu. Sorry. Tā interesanti, ko mums Agris atsūtīja. Un arī šis ir jauns rīks, tāpēc noteikti, ja ir kaut kādas idejas, kā šo varētu uzlabot, kā jums kā uzņēmējiem tas tiešām varētu palīdzēt vairāk, tad noteikti padodat ziņu, jo šis tiešām ir kaut kādu varbūt nedēļu, 2 jauns rīks, kuru jāskatās. Jā, tas ir ļoti labs tāds moments, ka tas rīks tiek testēts, uzlabots, bet tas ir forši. Manuprāt, Latvijā nav neviens cits rīks, kas firmas vai varbūt Lursofts kaut ko mēģina tur pateikt, kaut kā aptuvenu vērtību, bet, kas mums ir Baltijas zivs? Jā, tad redzam, ka Baltijas zivis punktu skaits. 500 000 maksā. Kurš pērk pa 500 000? Tā biznesa vērtība, ja vienkārši visu saliek kopā pēc finanšu datiem, kādi ir aktīvi un apgrozījums, tad tā viņš arī dabū to biznesa vērtību. Bet, ja mēs skatāmies, kāpēc Intelijas punkti ir 0, tad tas tieši tas, ko es minēju. Tur apgrozījums var būt ļoti skaists, 1,6 miljoni, diemžēl nav 25. gads ielikts. Bet apgrozījums labs, paškapitāls arī foršs, bet tā problēma ir tāda, ka ir mīnusi, nav bijusi peļņa, ir nodokļu parāds. Tāpēc šīs visas lietas ļoti ietekmē to punktu skaitu, un tad šādā situācijā vienkārši tas finansējums nebūtu pieejams. Bet tad šeit ir kā palielināt kredītlimitu un to uzlabot, tātad nokārtot parādu, uzlabot peļņu, jo pagaidām ir negatīva, un turpināt audzēt uzņēmumu. Okay. Tas ir ļoti labi, Kārli, ka viņš rāda, ko var uzlabot. Un es atceros, ka tu man pirmoreiz rādīji, tur jau bija garāks saraksts ar lietām, kas piešķir punktus un ko var uzlabot. Un tas mājasdarbs, kurš uzņēmējs var veikt, vai ne? Ka tu ieraugi, tu saproti, nevajag apvainoties šiem cipariem, vienkārši saproti, ko tev vajag uzlabot. Tas būtu labāk vērtība. Jā, tieši tā. Ok. Nice. Nu ko, paldies tev liels, Kārli. Klausies, mums jau laiciņš jau iet uz priekšu. Tagad mēs vārdu dosim Edgaram. Edgars, čau. Edgars no Proposal Peak. Viņi kaut ko crazy uztaisīja. Viņi uztaisīja platformu, kas tev ļauj vinēt iepirkumus Eiropā vai pasauli. Labāk pats pastāst, cik lieli jūs tur uztaisījāt. Jā, sveiki. Mans vārds ir Edgars Poga. Es esmu SIA Proposal Peak dibinātājs. Mēs esam izveidojuši platformu, kuras ietvaros ir pieejama informācija par visiem Eiropā aktīvajiem, tā skaitā arī Latvijā, Eiropā aktīvajiem un Pasaules bankā aktīvajiem iepirkumiem, kas ir valsts līmeņa iepirkumi, kā arī pieejamie granti konkrētiem attīstības mērķiem.
Un galvenokārt vēlos pastāstīt tādās kā 3 lielajos blokos, kas ir pirmais ir varbūt tas skaidrojums vispār, kas ir grants, kam tas ir domāts, kas ir iepirkumi, kam tie ir domāti. Tad otrā daļa ir, ja mēs vēlamies piekļūt un ne tikai domāt par to, kāds galvas sāpes izraisa birokrātiju un visu dokumentu aizpildīšanu, tad trešais ir pāris piemēri par to, kā, teiksim, ir izmantots viss šis. Redzēju jau pašā aptaujā, ka granti paši par sevi arī ir cilvēki, kas ir tos arī izmantojuši. Tas jau ir brīnišķīgi. Vispopulārākie, ko mēs zinām Latvijā, ir LIA vai inkubācijas atbalsts, pirms inkubācijas atbalsts, vai, piemēram, arī vienu brīdi bija patiešām ļoti liels pieprasījums digitalizācijas atbalsts, kur no LIA varēja saņemt līdz 10,000 atbalstu, lai, piemēram, digitalizētu, izveidot jaunu mājaslapu vai arī izdarītu kādu iekšējo attīstību, piemēram, CRM sistēmas iepirkumu vai loģistikas sistēmas iepirkumu. Tie ir Latvijas līmeņa granti, tad nākamais līmenis jau ir Centrālās finanšu līguma aģentūras granti. Tā jau ir tāda, kā sacīt, jāsaka, tā ir Eiropas nauda, kas ienāk Latvijā. Un kādas realitātē arī izpaužas. Piemēram, ir uzņēmums, kas šobrīd, protams, divējādi lietojumā dronu ražošanas, sensoru ražošanas piemēri tiek ļoti populāri piemēri. Piemēram, mums ir tas pats piemērs, kas tika minēts, mums tagad ziņās bija nesen Submerge, kas ir arī Latvijas uzņēmums, kas ražo zemūdens dronus, kas tagad ar frančiem sadarbosies. Un idejas, ka viņiem ir tā, ka, piemēram, viņi vēlās attīstīt sensoru iekārtu, lai labāk varētu zem ūdens atrast konkrētus, piemēram, ostām, kaut kādā ziņā ir, piemēram, nolietojums vai konkrēti cauruļvadu nolietojumu. Un viņiem reāli vajag pašiem tagad apsēsties, sameklēt, kas pārdod tos sensorus, kā tos sensorus vispār ievietot tajā dronā un kā visu uzprogrammēt. Tas jau ir pētniecības projekts, kas reāli tālāk tiek komercializēts un atbalstīts. Un tur parasti finansējums ir no 100,000 līdz 300,000 ar 70% intensitāti. Ko tas nozīmē? Jūs samaksājat, piemēram, kādam, kas jums sniedz pakalpojumu, jūs samaksājat, piemēram, 100,000, pēc tam jūs aizsūtat pieprasījumu CPLA un viņam 70,000 atdod atpakaļ. Tas nozīmē, jūs idejas dabūjāt 70% atlaidi. Tāpat arī tas strādā LIA inkubatoru jautājumā, kad bieži vien tā intensitāte maziem vidējiem uzņēmumiem ir 70%. Man patīk to tādā vienkāršā valodā definēt. Iedomājieties, ka jums ir 70% atlaide uz jums nepieciešamo pakalpojumu realizāciju. Tas ir Latvijas līmenis. Tālāk ir Eiropas un pasaules līmenis. Eiropas un pasaules līmenī tās naudas, protams, ir daudz lielākas un arī ir dažādi uzsaucēji. Ir, piemēram, tādi Eureka vai Eurostars uzsaukumi grantos, kur pieejami ir no 300,000, un tas arī ir jau, piemēram, iekārtu komercializācijai. Kā viņi to prezentē? Jūsu biznesam ir konkrēta ideja, kas, piemēram, varbūt vēl tirgū kā tāda nav. Un jūs vēlaties, jūs esat izstrādājuši, jūs jau paši to ikdienā lietojat, un jūs vēlaties to aiznest uz Eiropas tirgu. Un tad tam Eiropa pasaka, forši sadarbojieties ar partneri, piemēram, jūs strādājat Latvijā, un jūs partneris ir, piemēram, Francijā, Vācijā, Portugālē. Sadarbojieties ar to partneri, aiznesat viņu kaut vai līdz Portugāles tirgumu, un tad par to mēs jums palīdzēsim, atbalstīsim, iedosim naudu. Piemēram, Eiropas līmeņa tiem mazajiem grantiem bieži vien ir pat no 25 līdz 80% priekšmaksājums. Ko tas nozīmē? Jūs piesakat naudu, un tad jums no 25 līdz 80% jau iedod pēc līguma noslēgšanas. Nevis tā kā LIA gadījumā, kad jums visam ir 70% atlaide. Edgār, man ir jautājums, cik jums ir cik valstīs un cik to datubāzi ir pieslēgtas? Jo man liekas, cilvēki joprojām klausās un nesaprot, par ko iet runa. Vari to ciparu nosaukt? Jā, šobrīd mums ir pieslēgtas 10 lielākās datubāzes, no kurām 7 ir Eiropas Savienības datubāzes, kas ir ar grantiem, un 3 ir Pasaules bankas datubāzes. Un ko tas nozīmē? Vienkāršā valodā
mūsu tajā platformā jūs ievadat savu uzņēmumu aprakstu, vai varam arī izpildīt kaut ko līdzīgu, ko ar Kārli jūs darījāt. Ja ieliekat savu teiksim, uzņēmumu mājaslapu, tad jūsu uzņēmuma apraksts tiks tāds kā salīdzināts vai tā kā izvērtēts pret aptuveni 47,000 dažādu iespēju. Un tas ir 47,000 ir aktīvi mainīgas. Tas nozīmē, ka viņas var būt vairāk, var būt mazāk, jo gan granti, gan iepirkumi periodiski mainās. Viņi beidzās laiku un viņi sāk laiku. Tas nozīmē, tā teikt, tas informācijas daudzums visu laiku ir aktuāls. Tādā ziņā tas ir. Un tad bez tevīm to grūti izdarīt. Sanāk. Es nezinu valodas, es nesakoju līdz 47,000 visiem aktuāliem tur iepirkumiem, vai ne? Jā, tāpēc mēs arī skaties, Edgar, mums aptaujā 100% atbildēja, ka viņi nekad nav pieteikušies granta vai iepirkumu. Cilvēki nesaprot, kāpēc. Viņi domā, ka tur pa blatu ir jāmaksā par to, vai intensitāte ir nulle, vai tā kā, kas slēpjas, kāpēc mēs to neizmantojam tik daudz, kā mēs varētu? Tāpēc, ka lielākoties mēs vai nu atrodam par vēlu, izlasām Lijā, kad ir izziņojis kaut kādu iespēju. Nedēļu pirms mums beidzās pieteikums. Mēs par maz uzdodam to jautājumu, kas vispār ārā mums ir pieejams, jo, piemēram, pakalpojumu sniedzēji, kas sniedz ar datorprogramatūru vai kādu, piemēram, arī apdrošināšanas jautājumos, arī ir iepirkumi, kur konkrētu lietu civilo apdrošināšanu pasūta. Mēs par maz skatāmies. Mēs arī tas viss liekas aiz vārdiem, grantiem un iepirkumiem, liekas, uzreiz ir vienādības zīme, birokrātija. un tā rezultātā vienkārši mēs jau atmetam tam ar roku no paša sākuma un nemaz neieskatāmies, kas tur ir. Arī ir otrs variants vēl. Ir piemēram, ir tie, kas ir startējuši, bet piemēram, ir sanācis apdedzināties, neesam bijuši gatavi. Nav bijis, tā teikt, līdzīgi kā Kārlim, nav bijis tā perspektīva par to, kur mēs atrodamies, lai vispār to varētu, teiksim, pacelt, vai nu piedalīties iepirkumos, vai arī piedalīties grantos. Jo, lai gan mēs bieži vien domājam, ka granti ir bezmaksas nauda, lai gan tā ir, bet mums ir jābūt gataviem tai naudai. Tas ir konkurss dienas beigās. Tāpēc tas būtu tāds vistiešākā atbild uz šo jautājumu. Un, protams, informācija. Protams, arī kā pieteikties, vai mēs esam gatavi. Un tad idejiski es arī varu pastāstīt, ko nozīmē būt gatavam. Pirmām kārtām tas ir sadalāms divās dimensijās. Pirmā dimensija ir būt gatavam grantam. Grantam būt gatavam. Ko tas nozīmē? Jums ir konkrēta ideja par to, ko jūs savā biznesā vēlaties izdarīt. Jūs vēlaties pasūtīt jaunu mājaslapu, iepirkt jaunu loģistikas sistēmu, nopirkt, piemēram, ražošanas produkcijā, investēt jaunā produkcijas, iekārtās un piemēram, vienotā tīklā. Jums ir skaidrs, kā jūs to vēlaties izdarīt. Jūs vēlaties to izdarīt paši investējoties, ņemot aizdevumus vai kādi citādi. Ja jums ir skaidra vīzija par to, ko jūs vēlaties ar savu uzņēmumu izdarīt un attīstīt, tad mums atbilstoši arī tam, kā Eiropa plāno visu savu darbu, parādīsies iespējas jūsu konkrētās industrijas atbalstam. Tas ir par grantiem. Mums jābūt skaidrai idejai, ko mēs gribam izdarīt un cik ilgā laikā mēs gribam izdarīt. Par iepirkumiem. Mums ir jābūt skaidrībai, kā mēs varētu aiziet tālāk jau uz lielāku tirgu. Ko tas nozīmē? Bieži vien, kā uz eksportu, uzņēmumi kā tādi skatās, kā, piemēram, labi, mums ir nepieciešams birojas Vācijā, mums ir nepieciešama kontakta Vācijā, mēs tur gribam tagad tirgoties ar Vāciju. Un tad mēs meklējam vēl vienu uzņēmumu, ar kuru mēs tirgojamies. Bet bieži vien, ja mums ir spēcīga loģistika, ja mums ir spēcīgi partneri, ja mēs varam sadarboties, tad arī, piemēram, sniedzot pakalpojumus, mēs varam arī sniegt pakalpojumus citās Eiropas valstīs vai pasaules valstīs. Mēs kā piemēru, kas vispār iesāka visu proposal pīku, bija, mēs sastrādājāmies ar Polijas programmēšanas uzņēmumu, un viņš vērsās pie mums un pateica, klausies,
ir iepirkums, kuru pasūta Pasaules banka Gajānā. Gribētu pieteikties. Nu, tā liekas mazliet tā kosmiski pats par sevi, bet pieteikuma dokumentācija bija angliski. Pakalpojuma izpildīšanas vieta varēja būt attālināta un jānovada tikai 2 nedēļu apmācība. Un tad, īsāk sakot, mēs palīdzējām uzvarēt iepirkumu 150,000 eiro apmērā polijas uzņēmumam, lai tas varētu sniegt pakalpojumus Gajānā. Un tad automātiski rodas jautājums. Ja Polijā reģistrēts uzņēmums ar 4 darbiniekiem, var to izdarīt, pieteikt un uzvarēt. Kāpēc mēs to nevaram? Un tie ir tādi, manuprāt, vislabākie piemēri, ka mums ir jāsaprot, ka pirmkārt mēs esam ļoti kvalificēti, mēs spējam, mums ir laba loģistika, mums ir labi pakalpojumu sniedzēji, mums ir arī labi kontakti ārzemēs. Mēs tos visus, tie visi ir jums tādi kā esošie rīki, kurus, ja jūs labi apzināties un saliekat pa plauktiņiem, viņi jums var atvērt pavisam citu eksporta ceļu, kas ir tas iepirkums. Jūs varat strādāt. Vēl viens piemērs. Valmieras inkubatorā šobrīd ir uzņēmums, kas ražo specializētus mašīnu, tā kā robotu mašīnu trases. Tās trases, protams, ir milzīgas un viņas iet angāros, bet viņas ir specializēti produkti, kuru bieži vien arī iesūta, piemēram, tā konkrētā sporta federācijas vai arī kādas pašvaldības, kur, piemēram, tas ir mūsu īstais sports. To ražo latvieši. Mēs esam Latvijas ir viens no 3 ražotājiem. Un viņš sāka ar pasūtījumu, ja es pareizi atceros, Slovākijā. Kas nozīmē, viņš pat nesāka biznesu šeit uz vietas, viņa biznesa sākums bija iepirkums ārā. Platforma sauc Proposal Pick. Varbūt var Edgar parādīt, ja mums dažas minūtes palika. Jā. Vai ko parādīt? Varbūt kāds grib... Varbūt kāds grib atsūtīt savu mājaslapu, un mēs varam paskatīties, kas mums starptautiski ir pieejams. Izmantojam šo iespēju. Manuprāt, kolēģi, šis ir fantastiski. Manuprāt, arī jebkurš, kas klausās un klausīsies, ja tev ir biznesa vai vispār biznesa ideja, ko tu varētu sākt, Ekto veids, tu uzreiz ej pie klienta palielam, tu sāc no pieprasījuma, jo kurš iepirkums un grants, tas ir pieprasījums palielam, ja? Tieši tā. Mēs esam šobrīd redzam arī, mēs sniedzam arī pamācību par to, kā labāk sagatavot, piemēram, PBA. Kas pirmais uzrakstītas ir vinnēko. Jā, mēs varam ievadīt. Un nākamā pārējie paši vainīgi, pārējiem jums kamēr tu sēdi un gaidi, kāds jau paņem tavā vietā izdara. Un tas ir vēl viens, ko es visiem vienmēr saku. Paņem klausu un uzzvani. Necer vēlreiz uzzvani. Dabū to klientu. Nav klienta, nav apgrozījums. Nav apgrozījums, nav vērtējums. Nav vērtējums, neviens nepirks. Jā, tagad mēs redzam jau automātiski. Piemēram, ir jau automātiski uzrādās ar atbilstību. Mūsu rīks arī, protams, novērtē atbilstību konkrētajam iepirkumam vai grantam. Mēs jau uzreiz redzam, ka Vācijā tiek pasūtīts iepirkums, varat apskatīt iepirkuma prasības, kuras jau mēs automātiski. Jūsu, īsāk sakot, vidēji iepirkuma un granta ekspertam, lai atrastu šo atbilstību, paprasītu no 1,5 līdz 2 stundām. Ir kā tas neliekas tik daudz, bet patiesībā tas ir jau cilvēks ar 5 gadu pieredzi ar vidēju algu 2500 eiro mēnesī. Pareicinām to. Plusā. Un jūs automātiski jau ir patiesībā vairāk konkrēti iepirkumi. Norvēģijā iepirkums jums ir sadarbības partneri, Vācijā un jau ar konkrētiem, piemēram, tālāk jau pasūtījumiem, izpildes laikiem, konkrētajiem pakalpojumu sniedzējiem. Jūs jau varat mēģināt strādāt ārpus uzreiz Latvijas tirgus. Labi, Edgar, mums reiz jautājums rodas. Domāju, Jānim arī ir, kā es uzņēmums no Latvijas var startēt Vācijā vai kaut kur tur Norvēģijā? Jā. Vai ne, Jāni, te nav tāds jautājums reizi, Protams, man tāds jautājums. Galvenokārt tas ir arī atkarībā no jums pašiem. Ir tā, ka reāli bez melošanas ir tā, ka ir arī konkrēti iepirkumi grants, kur jūs vienkārši nevarēsiet startēt. Jums nav. Jūs nevarat visiem startēt. Tāpēc es arī uzreiz sāku. Jums ir pašiem sākumā jāapzinās, kuros tirgos jums ir kaut kādas paziņas izpildi. Labs piemērs, ko var pieminēt. Viens no mūsu klientiem, kas ir projektēšanas uzņēmums.
projektēšanas uzņēmums, viņš ir ļoti spējīgs, liels ar lielu apgrozījumu. Pašus projektēšanas darbus pasūta arī, piemēram, priekšindustriālajiem parkiem pasūta Somijā. Somijā viņam ir sadarbības partners. Priekš šiem somiem mēs atradām pieteikumu, viņi sadarbojās kopā ar somiem, pieteicās iepirkumā. Tādējādi realizējot to. Tas ļoti ir tā, ka atkarīgs no jums pašiem, vai jums jau tur ir kādi vietējie kontakti. Ja gadījumā nav, bet ja mēs redzam, piemēram, 95% atbilstību diezgan precīzi varam noteikt, tad tas mūsu nākamā lieta, ko Proposal Peaks tālāk attīstīsies tuvākajā nākotnē, tas ir pēc septembra tuvākajos 3 mēnešos, mēs veidosim atvērto datubāzi, kur jūs ar potenciāliem sadarbības partneriem, kas ir, piemēram, konsultāciju biroji, piemēram, Vācijā vai Spānijā, jūs varēsiet ar viņiem saslēgties un viņi jums palīdzēs sagatavot pieteikumu un gatavību konkrētajiem iepirkumam. Tas ir vēl attīstības stadijā, tad mēs būsim, manuprāt, uz krūtākā platforma Eiropā. Šobrīd mēs esam tāpat tās krūtākā platforma Eiropā. Protams, ka jūs esat krūtākie, klausies. Mums ir laiciņi jāskrien uz priekšu. Tev liels paldies, ka tu pastāsti, noprezentēji kolēģi, tad uzņēmēji. Tad tur ir mājaslapa, reģistrējies, tur pieteikties uz demo zonu ar Edgars. Edgars ar komandu ļoti labi pastāstīs. Tā kā izmantojam tos resursus, par kuriem mēs stāstam, jo vairāk tev būs klienti, iepirkumi, vairāk pelnīsim tēlijā, būs lielāks vērtējums, varēs dārgāk pārdot savu uzņēmumu, pateikt, ka es exitoju un tad to naudu ieguldīt tur, kur tālāk tu gribi. Ok, Edgars, paldies tev liels. Tālāk tā Oksana, tad vārds tev. Oksana ir ļoti foršs cilvēks, kam arī patīk suņi. Ofisā es atceros tas sunīts, kas tu skraidīji visu laiku, jo sunīts ofisā, tad Oksana ir, mums vienkārši bija ofertē, arī blakus ofis bija tur tajā pašās telpās, kad mēs sākām. Tā kā, Oksana pastāstīja, ko tu dari, ko tu ikdienā sastapies, jo tev klienti ir uzņēmumi, jāapdrošina, tas ir trade financings. Jā, tā kā padalies ar savu pieredzi. Paldies par uzaicinājumu pirmkārt, Artur, un arī paldies visiem tiem, kas velta laiku, lai izklausītu mūsu visas idejas un iespējas, kā mēs varam palīdzēt biznesam attīstīties. Tad mani sauc Oksana, es pārstāvu uzņēmumu First Broker, kurš nav tipisks brokeris tirgu, bet gan nodarbojas ar nišas apdrošināšanu, tas ir debitoru apdrošināšanas risku. Pat pieredze ir vairāk nekā 15 gadi debitoru apdrošināšanu, taču savu biznesu dibināju pirms 2 gadiem, jo mans mērķis ir palīdzēt Latvijas un Igaunijas biznesam augt, attīstīties un izmantot visus iespējamos rīkus, lai biznesa aug droši un maksimāli ātri. Esam pamanījuši, ka tas, ko mēs piedāvājam tirgu, viņš arī palīdz ekonomikai nevis stagnēt, bet augt, un par to es varētu arī tagad nedaudz plašāk izstāstīt. Un vairāk gribu vēstīt par to, kā var apvienot mūsu produktu ar finansējuma iespēju. Debitoru apdrošināšana ir apdrošināšana, kas sedz riskus gadījumā, ja jūs pārdodat produktu vai pakalpojumu ar atlikto maksājumu, tad vienmēr pastāv risks, ka kāds var jums tomēr nesamaksāt. Un tie nevienmēr ir komerci riski, kas nozīmē, ka debitoram ir finanšu grūtības vai viņš pasludina bankrotu, bet arī, ja jūs eksportējat, tad, protams, arī pastāv politiski riski. Tad debitoru apdrošināšana sedz tos riskus un garantēti atlīdzināja jums, ja jūs nesaņēmat no sava debitora apmaksu par izrakstītiem rēķiniem. Latvijā visbiežāk ir tā, ka uzņēmumi viņi tirgot ar atlikto maksājumu un sanāk, ka viņi arī piedāvā tādu kā finansējumu, par kuru arī nesaņem reāli atlīdzību. Un, protams, arī, ka paņem arī to visu risku sevi. Tātad apvienojot debitoru apdrošināšanu, mēs piedāvājam atvieglot uzņēmumu gan arī naudas plūsmu, lai viņa rīt ātrāk, gan arī mazināt risku biznesam. Jo mēs saprotam, ka visi biznesi praktiski apdrošina nekustamo īpašumu, citus aktīvus, bet pašu galvenāko aktīvu, kas ir debitoru parādi, neviens neiedomājas par to, ka vajadzētu apdrošināt. Bet vislielākā problēma biznesa ir tā, ka bankroti sākas ar to, ka bizness vairs nav likvids, un likviditāte zūd tad, kad tu nesaņem laicīgi naudu, nevis tāpēc, vai tev ir tur liela peļņa vai arī marža. Un statistika rāda, ka 80% bankrotu ir dēļ tā,
80% uzņēmumu saskaras ar debitoru kavējumiem, bet katrs 4. bankrots ir tāpēc, ka viņš nav saņēmis debitoru parādus. Un, ja mēs salīdzinām rietumu tirgu ar Baltijas tirgu, jo vairāk ar Latvijas tirgu, tad ko mēs esam pamanījuši, ka rietumu tirgus izmanto debitoru apdrošināšanu, lai augtu, lai paplašinātu biznesu, lai vinētu vairāk tenderus, saņemtu finansējumu biznesa attīstībai. Un arī debitoru parādi rietumu tirgus ir tāda, ka sava tipa ķīla nodrošinājums bankai, lai saņemtu lētāku un drošāku finansējumu. Savukārt Latvijas tirgu visi šos riskus uzņēma uz saviem pleciem. Tā nauda grozās tava pircēju kabatā, bet ne tava. Tev vienmēr ir jāgaida, kad nauda atnāks atpakaļ, tu nevari veidot plānus attīstībai. Un, protams, arī neapdrošināt debitoru riskus, tu arī nevari saņemt finansējumu. Mēs visvairāk linkojam savu produktu ar faktoringu vai kreditlīniju, jo tieši šie divi produkti ļauj pārdot rēķinu, saņemt naudu jau šodien un nebaidīties par to, ka banka rīt jau atnāks pie tevis ar regresu gadījumā, ja tavs pircējs laicīgi nesamaksās. Jo tad, kad ir debitoru apdrošināšana, ja tavs pircējs tev nesamaksā, bet tu esi saņēmis naudu no bankas vai nebanku institūcijas, tad tu atlīdzību saņem tavā vietā finansētājs. Tas nozīmē, ka tu vari turpināt strādāt, nebaidoties par to, ka tev būs kaut kāds pārtraukums vai ietekmē taviem naudas plūsmiem. Oksāna, man ir jautājums. Es domāju, ka bieži Latvijā gadās, kā man apdrošināt, man Čoms samaksās, tas 20 gadus jau mans klients. Viņš teica, ka samaksās. Un nevajag man neapdrošināšanu, neko citu. Mums bieži ir tādi stāsta, ka mēs pazīstam tur to uzņēmumu, mēs vairākus gadus jau ar viņu strādājam. Un principā tur piekdien mēs varam iedzert vīnu un ģimenes tur ļoti draudzēs un tā tālāk. Bet reāli biznesē ir pavisam citādi. Neviens pat draugs neatnāks un viņš nestāstīs par to, ka, tu zini, man jau rīt visticamāk vajadzēs pasludināt bankrotu, bet tu turpini man pārdot ar atliktu maksājumu. Visi mēdz pārvērtēt savas iespējas un, protams, ka grib izskatīties maksimāli skaistāk, labāk un drošāk. Un debitoru apdrošināšana ir viens no rīkiem, kas arī pasargā, ka tev objektīvi pateiks tava pircēja maksātspēju, viņu uzraudzīs. Ja gadījumā jau būs kaut kādi red flagi vai signāli, tu laicīgi par to saņemsi paziņojumu. Un tādā veidā tu vari laicīgi arī mainīt sadarbības nosacījumus, jo mūsu pamats jau ir, lai tas biznes aug droši, nevis tā, ka tu turpini pārdot, turpini pildīt pakalpojumu, bet naudas kā tādas nav. Un, protams, kas ir labi, ka, ja ir plāni eksportēt, doties ārvalstu tirgus, teiksim tā, pat fiziski nav iespējams, lai kāds šeit finanšu direktors vai arī atbildīga persona viņam pārzītu iespēju, kā var nokontrolēt un aprēķināt pircēju maksātspēju, pieņemsim tur Anglijā, Vācija, Amerika. Tie resursi, kur ir pieejami, viņi tomēr ir ierobežoti un apdrošinātā analītiķi, viņiem ir pieeja visiem datiem. Teiksim tā, tev vairs nav jādomā par to, kādu limitu man ir jāpiešķir tam pircējam, kurš ir atnācis un tur prasa izpildīt lielu pasūtījumu. Tavā vieta izdarīs to apdrošinātājs. Un gadījumā, ja sāk kāds nemaksāt, tev nav jāvelta laiks tam, lai to parādu piedzītu. To darīs visi tavā vieta apdrošinātāji juristi. Viņi mēģina sākumu to parādu pilnā apmērā piedzīt. Un, ja tā piedziņas process ir neveiksmīgi, tad tu zini, ka kaut kāda konkrētā laika perioda, tas ir vai no 2 mēnešiem vai līdz 5 mēnešiem, tu garantēti saņemsi atlīdzību, kas ir vismaz 90% apmēra. Ok, Oksāna, mums ir jautājumi. Jānis raksta, tev kolēģis no tavējās industrijas, kāpēc no Lietuvā, vai gadījumi, kad samazina limitus un kādi ir izcinājumi? Par Lietuvu Cik daudz potenciāli Latvijā droši debitors? Kāpēc nav Lietuva? Jūs domājat, kāpēc mēs neesam Lietuva? Jā, jo teica, ka strādā Igaunijā un Latvijā, bet kas ar Lietuvu? Es būšu atklāta, Lietuva pilnībā izmanto šo produkta potenciālu.
tur lieli vidēji uzņēmumi, viņi par šo produktu zina, viņi ir izglītoti. Un kāpēc mēs neesam Lietuva? Pirmkārt, mums ir jāpalīdz savai valstī augt, izglītoties un izmantot tos instrumentus, kuri ir un kuri palīdz Rietumē Eiropai augt. Otram kārtam, Latvija un Igaunija ir izvēlēti strateģiski, tāpēc, ka šie divi tirgu, tieši debitoru apdrošināšana, nav izsmelti. Un tā potenciāls nav piepildīti, jā. Jā, viņi nav piepildīti. Uzņēmumi par šo produktu ļoti maz zina. Un kā piemērs, ja Rietumē Eiropa tur 70% uzņēmumu vai nu zina, vai arī tur 50% viennozīmīgi izmanto šo produktu, tad Latvijā tie ir aptuveni 10 līdz 15%. Okay, man ir jautājums, ja, piemēram, klients, es pats, labi, es citā nozarē strādājot, es dodu uz pēcapmaksu kaut ko savos iedomātos limitos, pieņemsim 100,000, tiek veikta izpēte, iedot kredītlimitu, 30. Attiecīgi tas nozīmē, man vai nu krītās apjoms, jo, cik bieži šādas situācijas ir? Man liekas, viņas ir tīri bieži, vai tur ir kaut kādi risinājumi? Ir risinājumi. Protams, ka ir gadījumi, ka gribās izpildīt par tiem 100,000, bet apdrošinātājs pasaka, ka 30 ir maksimāli, bet tas nenozīmē, ka vajadzētu ierobežoties ar to summu, ko pasaka analītiķis. Viņš vienkārši objektīvi izvērtē to maksātspēju, bet jūs jau varat riskēt līdz 100,000 tomēr pārdot. Mēs saprotam, ka ja būs gadījums un nemaksāšana, tad jūs saņemsiet ne vairāk nekā no apstiprināta limita, jo bija signāli, kādēļ apdrošinātājs iedeva to daļēju limitu. Un, protams, ka ir gadījumi, ka, teiksim tā, kad mēs sākam sadarbību, debitoram ir piešķirti konkrēti limiti un kaut kādā brīdī viņi tiek nogriezti. Bet tas ir domāts tam, ka mums nav slepus ar aizvērtām acīm, ir vienkārši jātirgo tam, kurš ir augstā riska debitors. Jo ļoti daudziem biznesiem tā marža, tā peļņa ir tik maza, un ja mēs saprotam, ka segums ir tikai 90%, ka 10% tāpat jau paliek uzņēmuma plecos, ko viņš norakstīs gadījumā, ja būs nemaksāšanas gadījums. Tad mums tas produkts ļauj, teiksim tā, mazināt riskus. Viņš nav domāts tam, ka kā kasko vai odsta, ka parādās tas labums tikai tad, kad gadījums noticis. Debitoru apdrošināšana, viņa strādā ikdiena par labu tam biznesam un dot to svaigu un objektīvu informāciju par to, kas notiek ar tavu debitoru šodien. Un tā ikdiena viņa ir mainīga, riski mainās katru dienu, ekonomiski riski jo vairāk, un tāpēc mēs nevaram būt garantēti, ka tie limities būs garantēti, teiksim tā, iesaldēti uz visu laiku periodu. Tas arī nav vajadzīgs. Kas ar bankām ir? Bankas nodrošina faktoringu pakalpojumu, tas, kas faktiski tā kā dublējās, bet vai šie te faktoringa finansētie darījumi, viņiem arī ir apakšā debitora apdrošināšana? Bankas šo te risku tā kā drošina, vai tas viņas tur uz sevi to risku? Jā, lielas Latvijas bankas, protams, ka viņi drošina savus riskus un, protams, ka viņi arī izmanto šo rīku tad, kad viņi piedāvā faktoringu, bet ar ko atšķirās, ja klients aiziet uz banku un uzticas bankai arī apdrošināt savu risku ar to, ka klients pats nopērk to polisi un banku, pieņemsim, pievieno kā labuma guve. Banka nevienmēr var dabūt tik lielu limitu, kā mēs varam nodrošināt klientam patiešu. Jo bankai tie limiti var būt izsmelti uz, tur X pircēju, viņam ir limits 100, un viņam ir jāizlot tas 100 uz visiem klientiem. Savukārt mēs nodrošinām, ka tas 100 būs konkrētām pircēm. Banka var vienmēr ieslēgt regresu. Regresu nozīmē, ka, ja kavējums būs 5-10 dienas, banka šo saredzēs kā tādu negatīvu signālu un var noņemt to naudu no klienta konta, tāpēc, ka viņi ir nofinansējuši, teiksim, to pirci. Savukārt, mēs vienojamies par to, ka gan bankas, gan arī nebanku institūcijas, ja klientam ir sava polise, ka viņi sagaida tad, kad apdrošinātājs mēģinās piedzīt to parādu un saņems no apdrošinātāja atlīdzību patiešu. Un, protams, ka vislabākais un teiksim, tāds bonus ir, ka aiziet ar savu debitoru apdrošināšanu, tu parādi bankai, ka tavs biznes ir apdrošināts, ka tev ir paredzama naudas plūsma, tu zini, kad tu saņemsi, par ko saņemsi, un banka dod
daudz izdevīgākus un labākus nosacījumus tev pretī. Super. Man patīk diskusija. Oksana Agris uzdeva jautājumu, kāds ir klientam, kurš pērk polisi izmaksas procentu no rēķina? Viss ir atkarīgs no klienta lielumā, bet vidēji ir tā no 0,1 no 0,5 no apgrozījuma. Respektīvi, tas ir daudz mazāk nekā 1% no tavā apgrozījuma, bet var pasargāt tavu uzņēmumu dzīvespējīgumu. Tad, ja mēs pareizi saprotam, ja man ir debitorets, viņas neapdrošina, tad tas ir atvērts risks. Tas ir pirmkārt. Ja viņš nesamaksās, vienkārši tad nesaņem naudu. Ja man ir apdrošināšana, tad es dabūšu to naudu. Varbūt ne uzreiz, bet eventuāli kaut kādā posmā. Tu gan nesaņem savu naudu, gan arī, ja tev varbūt kaut kādā brīdī jau sāka veidoties peļņa, debitoru parādi tiek norakstīti no peļņas, nevis no apgrozījuma. Un tam, lai nosektu, teiksim tā, ka piemērs tur, 50,000, ja tev ir ļoti maza marža, tev vajadzēs ģenerēt papildus, 1,5 miljonu apgrozījumu, lai nosektu no saviem līdzekļiem to parādu. Savukārt, ja tev ir tā apdrošināšana, tu esi droši par to, ka tu to naudu saņemsi jebkura gadījumā. Jā, un tagad man tāda ideāla kombinācija liekas, jo mēs arī klientiem saviem vienmēr iesakam samaksāt kaut kādu maksu un izvērtē savus debitorus. Tas vienkārši kā atsevišķs pakalpojums. Tu saņem no apdrošinātāja atbildi, kādu varētu uz to debitoru saņemt limitu. It īpaši viņš ir ārpus Latvijas, jo es personīgi zinu cilvēks, kas, diemžēl, zaudēja kaut kādu naudu vai pat veselu biznesu, dēļ tā, ka viņš aizsūtīja preci uz Franciju, uz Itāliju, nepārbaudot debitoru un tad nesamaksāja un bija regress. Un banka vienmēr noņem no konta pirmā, jo bankas atgādina 4000 gadus ir jau bankas, ir gudras, viņas nekad negrib zaudēt. Un ja mēs papētam visas bankas pasaulē, viņas lielākā daļa pelna gudri un labi un visur. Un pat var iedot tev ļoti mazu procentu likmi, bet banka pelnīs no komisijām, no atvērtām kartiņām, no leasinga un no visiem citiem papildus produktiem, kas tur ir. Tā kā banka savu vienmēr nopelnīs. Bet tas, ko es redzu, ja tev ir bizness un tu gribi tiešām augt un pelnīt, man liekas, visdrošākais iepirkumi. Iestartā iepirkumos tev samaksā, tu piegādā, reku Edgars tev palīdzēs, viss ir labi. Ja tev pietrūks naudas, tad tu vari iet aizņemties un tā, un caur to, un tad izmantot apdrošināšanu. Labi, ja iepirkuma tev samaksās avansa, bet iepirkums jau nevienmēr arī nodrošina, ka tu no naudu saņemsi avansa, bet pēc veidoto pakalpojumu. Un līgums nevienmēr nodrošina, ka tu to naudu saņemsi. No valsts iepirkēja ir garantija idejiski. Tā kā nesamaksātais tā kā mazliet atšķirās iepirkumos. Bet tagad maziņš komentārs, tā kā iepirkumi nevienmēr būs tā, ka tu uzvarēsi. Tāpēc ir diezgan svarīgi arī to ņemt, ka procentuāli. Bet samaksas garantija ir ļoti balstās uz sniegto pakalpojumu vai produktu kvalitāti. Kā arī ir tas valsts faktors, kas ir ilgums, bet tas ilgums arī sniedz savu veidu garantiju par konkrēto samaksas. Par iepirkumiem man liekas, ka labākais ir piemērs būvniecībā. Ļoti daudz būvniecības nozares uzņēmumi piedalās pašvaldību iepirkumos, tur būvēt kaut ko. Un ko mēs esam pamanījuši, ka pašvaldības jau arī nemaksā tad, kad nav parakstīts pieņemšanas nodošanas akts. Kas arī ir risks, ka tev vienkārši nauda kaut kur karājas, tu esi investējis no savas kabatas, bet tu nevari saņemt apmaksu par to visu. Un, teiksim tā, tad, kad ir debitora apdrošināšana, viņi ļoti arī disciplinizē tavu pircēju maksāt laicīgi, jo jau ir sapratne, kādas būs prevencijas par to, ka tu nemaksā savam piegādātājiem. Jā, tas fakts, kad cilvēks zina, ka būs kaut kādas sekas, tad, ja viņš kaut ko neizdara, tad es zinu, jau uz krustojuma nav kamera, es varbūt pārkāpšu. Bet, ja tagad ir tās automātiskās kameras, kas pret pilsētu ir saliktas, tad es tā kā negribu braukt tur, jo es zinu, ka man atnāks tas sots. Oksana, liels tev paldies, bija baigi jaudīgi. Un tagad Jāni, vārds tev. Pastāstīja par savu lielu pieredzi apdrošināšanā. Mums līdzīgi apdrošināšana brokeri, mēs esam biznesa kredīta brokeri, tā kā es labprāt uzklausīju tavu stāstu, un ko tu forši vari mums pastāstīt par to, ko jūs darat un ko tu redzi savā ikdienā. Jā, sveiciens visiem. Mans vārds ir Jānis Jēkabsons, es pārstāvu partneru brokeru apdrošināšanu. Mēs esam brokeru sabiedrība, kas nodarbojas ar nedzīvības riskiem,
Nezinātājiem pateikšu, ka ir nedzīvības un dzīvības riski. Dzīvības riski ir vairāk saistīti ar uzkrājumu veidošanu, pensiju lietām, kas, diemžēl, Latvijā, es pieļauju arī postpadomju Spaceā ir tāda, vēl bērnu autiņos lieta, bet, pie mums vairāk cilvēki domā par riskiem, par dzelžiem, par biznesiem un tā, bet par dzīvību mazāk. Bet, dēļ tā arī manu pamatlieta ir apdrošināt riskus. No vienas puses, tur ir liekas, kas tur daudz nekā sarežģīti, vienkārši vajag gods, tu ieejam, ko daudz kalkulatorā sarēķinam un viss notiekās, bet ar to apdrošināšanu nebūtu nebeidzās. Ir gan debitora apdrošināšana, gan veselības apdrošināšana, nelaimes gadījumi. Tagad ir arī aktuāla ļoti lieta kritiskās saslimšanas. Un principā tur riski ir tiešām ļoti daudz un dažādi. Jau kā minēju, Oksana Latvijā, diemžēl, tā finanšu pratība cilvēkiem nav pārāk augstā līmenī. Cilvēki lielākoties drošina tikai to, ko bankas prasa, vai leasing sabiedrības varbūt aizdomājas paši kaut ko apdrošināt, bet tas bieži vien rezultējas ar vienkārši lētāko cenu, paņemt tirgu un neiedziļināties ne noteikumos, ne tajā, ko tirgus piedāvā. Un šis ir tas lauciņš, ko es jau daru gana ilgi. Mēs gan pārzinām tirgus spēlētājus, gan to, kā viņi darbojās, kā viņi spēlē, kāds viņiem šodien garastāvoklis, kāds viņiem bija vakar garastāvoklis, gan cenu līmeņus. Sarežģītākas lietas ir tās, kur jau klienti bieži vien netiek galā, ir gan specifiski īpašumu keisi, kur ir jāapdrošina, gan tāpat darbinieku apdrošināšana, kur ir veselība, nelaimes gadījumi. Tur jau bieži vien mēs redzam, ka klienti netiek paši galā un tiek piesaistīts brokers. Tā interesi pēc var pateikt, ka Latvijā apdrošināšanas tirgus faktiski ir no 800 līdz bišķi virs miljardi kopā prēmijās katru gadu apdrošinātāji pāraksta. Brokeri no šeit tirgus aizvien lielāku un lielāku daļu paņem. Tur ir faktiski kaut kādi, manuprāt, jau tuvojas 60%, ja ne pārsniedz. Lielākā daļa vidējā segmenta biznesa un lielie strādā ar brokeriem. Ir gan starptautiskās brokeru ķēdes, gan arī tādi ir lokāli un Latvijas kapitāla brokeri, tādi kā esam mēs. Brokeri ir gana daudzi. Mēs, manuprāt, licencēti esam starp 50 un 100, bet tāds top 10, top 20 ir jau tādi stabili ar vārdu, uzticami un zināmi. Brokeri liela daļa ir viena cilvēka kantori, bet tas droši vien Latvijas tirgum arī ir atbilstoši. Ir pāris lietas, ko es atzīmēju, kas varētu mums kvalificēties kā mīti, jo, diemžēl, cilvēki visu vienkāršo līdz vienkārši cenas salīdzināšanai, kā es jau minēju, tajā OCS kalkulatorā, bet, diemžēl, tādos, ja par laimi priekš manis, jo man darbs šai ziņā ir un būs vēl, EAS arī man īsti nespēja aizvietot cenu salīdzināt, tas uz sarežģītiem riskiem ir ārkārtīgi negribās teikt neiedzīgi, bet tur, kas ļoti ātri var sajust to, kad ir ietaupīts, ne tur, kur vajadzēja ietaupīt. Bieži vien var dzirdēt arī no klientiem tā lieta, visi apdrošinātāji vienādi, neviens neko nemaksā, un visbiežāk šeit cilvēki arī izvēlās lētākās polises, kas tiešām viņiem beigās neko nemaksā. Un tas sanāk pašam pieņemt finansiāli nepārāk atbildīgu lēmumu. Varbūt ir kāds labs jautājums, vai kā, jo te nozarē esot tik ilgi, viss jau šķiet no vienas puses tik vienkārši, no otras puses tik sarežģīti, kad tas, ko bieži vien redzam... Man jautāja, kāpēc cilvēki to neapdrošina? Es pieņemu statistiku rāda, ka mēs atpaliekam Latviju visticamāk no Eiropas un no citām varbūt valstīm, tā kā kas galvā notiek? Kāpēc es apdrošinu to, ka man banka prasa vai leasing devējs, bet neko citu, kas tas bailes, neziņa, negribēšana, bet godīgi, kas ir godīgi? Pirmkārt, tā ir nezināšana, ka tādus riskus vispār var apdrošināt.
Minējuši kaut vai vienu piemēru. Mēs apdrošinām nekustamo īpašumu, tas, kas saistīts tieši ar uzņēmējdarbību. Vai nu mums ir bizīts kaut kāda ražošana vai pakalpojums sniegšana, bet mēs nezinām to, ka mēs varam apdrošināt saimnieciskās darbības pārtraukumu. Un šis risks īstenībā ir lētāks nekā pat īpašuma apdrošināšana. Viņš sēdz izrietošos riskus no, ja iestājās zaudējums īpašumam, attiecīgi mums veidojās dīkstāvi vai nu pilnīgs darbības pārtraukums, un šo risku ir iespējams nodot apdrošinātājiem, kas, kā jau es teicu, maksā tikai daļu no īpašuma apdrošināšanas polises, bet viņi izvēlās rati. Tagad aizvien vairāk cilvēciskās atbildības visādīgie veidi kļūst populāri, jo kaut vai tie paši apdrošinātāji lielu daļu no savām atlīdzībām iet regresā pret vainīgajām personām, un ja tev nav cilvēciskās atbildības polises, kas šo tur nosaka, tad faktiski tu kļūsti par apdrošinātāju debitoru. Viņš izstāda tev vienkārši rēķinu. Tur pacelt roku. Skarbi. Jā. Man jautājums, vienkārši uzreiz galvā liekas, tā kā interesanti par to informēt, cik cilvēki informēti. Piemēram, labs piemērs ir par Sinners bāru, tā kā kas bija, kad izdega visas iekšas. It kā liekas apgrozījums normāls, atjaunot varu, divas jaunas lokācijas. It kā ir tas, bet tas ir tā kā informācijas trūkums, kāpēc tādas lietas netiek vienkārši apdrošinātas un to izdega vienkārši. Sanāk. Zin kā, tur baigi individuāli ir jāskatās, jo ir cilvēki, kuri reāli viņi baidās braukt ar mašīnu, jo viņam vakar beidzās polisi un viņš nav izdomājis, kuru jaunu pirkt, un viņš tiešām reāli fiziski baidās, un ir citi vienkārši vālē un nekas viņam nekad nenotiks. Un šitas ir, diemžēl, uz savām kļūdām pat varbūt mācās, bet tas pats fizisko personu īpašums mums ir ļoti maz apdrošināts un bieži vien var redzēt pēc ugunsgrēkiem, tur cilvēkiem vāc vienkārši naudiņu kaut kādos, kā tas saucās, labdarības šidējos te, kur vienkārši cilvēki visu, viņiem nav nekā, viņi pat savas primārās lietas, ne tikai biznesu neapdrošina, pat primāro iedzīvi. Nemaz neiet runa par kaut kādiem nelaimes gadījumiem vai uzkrājumiem pensijai, kas visi paļaujās uz valsti, ka valsts kaut ko atlīdzinās, bet paši, diemžēl, tur ne laiku, ne naudu tur ir gatavi investēt. Jā, man vakar bija mītiņš arī kolēģi no apdrošināšanas un teica, Artūr, ja tu tur otro pensijas līmeni neatzīmēsi, kas saņems viņu mantojumā, tad viņš aizies citiem pensionāriem. Jā, valstī. Valstī. Es to nezināju. Tas ir normāli nezināties. Ikdienā nestrādāju to, bet ko es sapratu, ka vajag vienkārši tikties, uzdot jautājumus un runāt, jo tas jau neko nemaksā, vai ne? Vienkārši pieteikties, Jāni, pie jums parunāt par apdrošināšanu, tas neko nemaksā, bet te būs vairāk informācijas sapratis par savām iespējām. Un tas, ko tu saki, es tikko pārbaudīju. Latvija apdrošināšanas prēmijas pret IKP ir 2 mazāks nekā Eiropā un 4 mazāks nekā ASV. Kā mums vēl ir kur augt. ASV vai par laimi nav rādītājs, jo kaut vai viens piemērs ceļojuma apdrošināšanas polisi, ja mēs braucam pa Eiropu, tad limits 100,000 šķiet Eiropai pilnīgi adekvāts, un tur nav tā, ka pat pie kaut kādas neveiksmīgas sakrišanas tu iekļūsi slimnīcā, un tev polisi tiks izsmelt pāris dienās, tad ASV faktiski braukt uz turieni bez polises, kur limits ir 500,000 vai 1 miljons, ir ļoti finansiāli viegliprātīgs lēmums, jo reāli nedēļas slimnīcā pie pat ne pārāk neveiksmīgas apstākļu sakristības var novest pie tādām finansiālām sekām, ko nav iespējams vienkārši pēc tam sakārtot. Ok. Labi. Ja vēl kādi ir jautājumi Jānim, tad droši rakstam čatā vai no kolēģiem. Jautājumu nav, tad es arī kaut ko... Paldies tev, Jāni, liels. Tad paldies tev par tavu insight. Tā kā, ja ir jautājumi rakstam, es arī gribu tad 2 vārdos padalīties, ko mēs redzam, tie mīti, kas mums ir ikdienā kā brokeriem. Es zinu, ka kādreiz atnāks diena, kad mums arī būs 60% no visiem kredītiem būs tā brokeri. Šobrīd vēl tā nav, un mēs jau tur strādājam. Bet tas pirmais mīts, ar ko es gribu padalīties ikdienā, ko mēs sastapamies, kad bieži vien klients pasaka, man banka atteica un ar to viss beidzas.
Vai, kad mēs ar viņu runājam, viņš saka, man 5 gadus atpakaļ atteica un vairs es tur neko nevaru izdarīt. Nu, tas ir mīts, kāpēc? Tāpēc, ka pirmkārt, kurš pateica nē? Kura banka? Ja, un kāpēc? Varbūt tai bankai ir izsmelts limits uz šo nozari. Ja, varbūt viņa nefinansē tagad, bet finansēs pēc tam. Gadās, ka kurš cilvēks to pateica? Tas pateica jauns darbinieks, kas vakar sāka strādāt, viņš to nezina, ne politiku, ne produktus. Tas pateica analītiķis, menedžeris vai kredītnodaļas vadītājs vai valdes loceklis. Ja valdes loceklis saka, nē, tas vēl nenozīmē. Varbūt kredītkomitejai būs pozitīvi. Un arī uz otru pusi. Mums bija gadījumi, ka tur paziņa tiekās, saka, es tikos šīs bankas valdes locekli, mēs agrāk tur futbolu spēlējām, mēs tur pazīstam, viss būs. Nu, nav. Kāpēc? Tāpēc, ka banķieris nevar pateikt nē uzreiz. Viņš to, ka mēs paskatīsimies, bet viņš savā galvā atcerās, ka viņa pateica jā. Tā kā vienmēr pārbaudi, kas tev teica, banka, kurš cilvēks pateica un ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka nē, bet tev ir mājas darbs, ko tu vari veikt, un tad tev būs jā, vai nē nozīmē nē un nāk pēc 1 gada. Un uz otru pusi, ja tev saka jā, atceros, piemēram, man klients no Ventspils bija, viņš uzrakstīja, viņš pateica, man bija piedāvājums no konkrētas bankas. Labi, tad es prasu, nu, tev kāds tas ir? Tas ir kā kredītkomiteja apstiprināts piedāvājums vai indiktīvs piedāvājums. Viņš saka, nē, man e-pastā atsūtīja, ka tie nosacījumi, uz kuriem viņi finansē. Viņš pārsūtīja to e-pastu, un tad no tā e-pasta es sapratu, ka vienkārši tas bija bankas darbinieks, kurš bija atbildējis viņam uz jautājumiem un pateica, ka viņi aptuveni finansē šitādiem nosacījumiem. Un tā kā esam piesardzīgi, nē nenozīmē nē, jā nenozīmē jā. Es domāju, visi šeit ir uzņēmēji, kas pārdod savu produktu un pakalpojumu, un tu zini, ka tikai, kad ir pirmais nē, tad sākas sarunas. Un arī šeit. Un ja tas ir final nē, tad uzņēmējiem ir mājas darbs, un tad viņš ietver ar savu grāmatvedi, ar finanšu direktoru, ar kolēģiem uzlabot rādītājus, kā Kārlis teica, kapitālu, varbūt aizdevumu kapitalizēt, varbūt piesaistīt investoru, varbūt pastrādāt ar peļņu, attīrīt bilanci, uzlabot kapitālu un tad vēlreiz iet pēc finansēm pieprasīt. Tā kā tas ir pirmais mīts, vienmēr skaties dziļāk, ko tas nozīmē. Un varbūt pēdējais to aizgāja tikai pie viena finansētāja, bet tur vēl ir 20. Ja? Un tāpēc ir svarīgi strādāt ar brokeri, kas saprot, kā tas strādā. Tāpat ir svarīgi strādāt, piemēram, pie iepirkumiem un grantiem. Krietni vieglāk būs aiziet pie Edgara uz Proposal Peak un skatīties, kur var visā pasaulē startēt grantos, nekā zvanīt čomam, kas pa blatu kaut ko te varētu kaut kāds vouchers sazīmēt, jo viņš pazīst kādu tantīti. Tur, mēs visi esam dzirdējuši šo stāstu, un tas ir smieklīgi un godīgi. Cik ilgi tu ticēsi šitādām pasaciņām, ja, par to, ka... Un vienlaicīgi tu tici pasakām, ka čoms var vouchers sazīmēt, bet tu neredz iespēju, ka tu aiziet un startē 47,000 iepirkumos. Crazy. Otrs mīts ir tas, ka jau kādreiz tev pasaka nē, tad tas ir uz visiem laikiem. Man liekas, tas attiecas ne tikai uz mūsu kreditēšanas nozari, bet arī uz jebkuriem jūsu produktiem. Ja tev vienreiz bija faktorings un nebija apdrošināšana, tu tāds vairs faktoringu neizmantos. Jo banka bija regresa un es zaudēju biznesu. Vai tev ir apdrošināšana, bet apdrošinātais neizmaksā prēmiju, vai es neizmantošu. Nē, taču, ja tev vienreiz nesanāca, tas nenozīmēs. Jo padomā par sevi. Vai kad tu piedzimti, uzreiz varēsi staigāt? Nē, taču mēs tur rāpojām, un tad mēs tikai laikiem mums sanāca. Tas pats ir biznesā. Ja tu nesanāk, tu ej tālāk. Tev nesanāk, ej tālāk. Ja ir nē, tad visbiežāk ir iemesli konkrēti, kāpēc tev atsaka. Piemēram, tev atsaka kredītā, vienmēr var paprasīt menedžerim vai, ja tev brokeri, tad mums un paprasīt, kāda ir iemesli. Un tas ir mūsu darbs kā brokeri saprast konkrēts iemesls, kāpēc ir atteikums. Varbūt ķīla nedara, varbūt AML riski šajā bankā, neapmierināts nozara. Bankām baigi nepatīk transporta nozara vai nekristāt vispār garām. Tā kā mums ir reāli jācīnās par klientiem, lai viņi transportniekus finansē. Vai šajā bankā ir konkrētās nozares speciālists, kurš to saprot? Jo nav speciālists, tad varbūt arī būs nē. Tā kā vienmēr uzdod jautājumu, kāpēc tev atsaka, un tad tu vienmēr vari pamainīt. Vienu keisu pastāstīšu, mums bija klients, un viņam bija viens konkrēts nekustamais īpašums Rīgas centrā, un viņam vajadzēja tādu hipkāro kredītu nosacīt. Mēs viņu par lombardniekiem saucam, nevienam nepatīk vārds lombards, bankas to sauc par investīciju kredītiem, bet who cares? Lombarda kredīts. Tev ir māja, cashflows nav, viņš grib paņemt iecīlāt māju, dabūt naudu biznesu. Ok.
bankas ir garām, tāpēc, ka tur biznesa plāns un nav biznesa un nē, lielākā daļa nē. Un tad, protams, finansētājiem, kam patīk, kas to tieši finansē, tas viņa pamata biznesa, which is good. Bet finansētājiem nepatika tas plāns. Es nevaru atklāt, kur tieši viņš gribēja ieguldīt to naudu, bet finansētājs pateica, nē, mēs neticam, ka tu to varēsi pavilkt, tur ir riski. Tad finansētājs pateica, bet atverat kaut kādu citu biznesu. Un tam, liekas, vai ir otro vai trešo reizi viņš atrada konkrētu citu biznesu, un tad visu noticēja, nofinansēja, un tā kā darījums aizgājās priekš. Tā kā, ja nē vēl nenozīmē nē. Ja, piemēram, ja tev tur akcionāru struktūra kaut kāda sarežģīta, tas vēl nenozīmē nē, varbūt šajā bankā nē. Jo atceries, ka katrai bankai, katrai finanšu iestādē ir savu nosacījumu, savi riski, kurus tev ir jāatcerās. Ok. Šis, es teiktu, no manas puses būtu tāds īsais par dažiem no mītiem, ko mēs gribējām izstāstīt. Domāju, tad nākamais mēs varam kolēģi vērsties pie paneļa diskusijas. Pēc tam būs arī e-pastā nosūtīs visu informāciju un ierakstus un mājaslaps. Bet šobrīd tas, ko es kopīgs redzu visā, ko mēs šodien runājām, ir tas, ka cilvēki laikam, viņiem ir pieejama bezmaksas informācija, bet viņi negrib iet un uzdot jautājumus. Viņi pat negrib iet un prasīt. Vai ne? Viņiem šķiet, ka viņš parādā kaut ko uzreiz būs, ka tas pārāk dārgi maksā, ka viņam tāpat nekas nesanāks. Tā varētu būt, ja, kad tā atturīgi no jaunas informācijas iegūšanas. Ko jūs domājat? Jā. Nē, idejiski ir divi faktori. Pirmais faktors ir tas, ka redzot bieži vien no uzņēmējiem kā tādiem, mēs cenšamies paši nenoslīgt. Mums ir debitori, kas nemaksā rēķinus, mums, izdeg viens no mūsu oficiem, tāpēc, ka ir kaut kur izsavienojums bijis vai kaut kas tam līdzīgs. Un tad vienkārši ir tā, es jau cenšos izdzīvot pats par sevi, un tad kāpēc vēl kaut ko vairāk, bet patiesībā ir tas, ka bieži vien ir vērtīgi paskatīties no dažādām perspektīvām uz to, kas ir tavs biznes un ko tu dari. Un, piemēram, es personīgi tik labi nemaz nezināju par debitoru apdrošināšanu. Man ir pāris rēķini, kas vienkārši vēl nav nomaksāti. Tādā ziņā es nezinu. Un es domāju, tā galvenā lieta ir tāda pati par sevi, ka mēs bieži vien esam tik ļoti pārņemti ar savām ikdienas problēmām un savām rūpēm, ka mums liekas, ka vēl viena informācija pati par sevi mums nepalīdzēs. Man vajag dabūt samaksu par rēķinu, lai es varu samaksāt saviem 3 darbiniekiem un vienkārši paēst pusdienas aizparīt. Tas ir tas līmenis, kur mēs bieži vien operējam, bet tā problēma ir tāda, ka mēs nesaprotam, ka bieži vien no tā līmeņa mēs varam iziet parunājot ar citiem cilvēkiem citās industrijās. Pajautāt Jānim, pajautāt Oksanai, pajautāt Kārlim, ierakstīt, saprast to, ka idejas varbūt tev tā ideja neatrisinās to problēmu, ka tev ir jāsamaksā tās algas un jātiek ar to ikdienas dzīvi galā, bet brīdī, kad varbūt tev ir mierīgāk vai kad tu jau esi izpeldējis varbūt no tās krīzes situācijas, tajā brīdī tu jau varēsi varbūt paskatīties plašāk. Tā informācijai nav tev obligāti jāatrisina visas tavas dzīves problēmas, jo tā ir nereāla ekspektācija, kur uzliktas jebkura informācija. Bet ir svarīgi padomāt to, ka tad, kad varbūt nav viss aizdedzies, tad idejiski tas atvērtais skatījums uz to, ko mēs varam izdarīt un kas mums tālāk varētu ļoti palīdzēt. Un otrā lieta ir tāda, ka ir ļoti labs mākslīgais intelekts. Tas ir brīnišķīgs informācijas rīks, bet arī ir ļoti, ļoti svarīgi runāt ar nozares profesionāļiem. Jo mākslīgais intelekts bieži vien iedos informāciju, kas ir about vai saīsinājumi vai ziņu lapās, kur tiek izmantota tā pati leksika. Tas pats par grantiem iepirkumiem. Daudziem jautājums, ko tas vispār nozīmē. Tāpēc ir svarīgi parunāties un saprast ar reāli cilvēkiem, kas jau 20, 15, jebkādu ilgumu laiku to dara. Jā, tieši tā. Ja ir jautājumi, ej un runā, un mēs to visos webināros, Laiks 2 webinārus atpakaļ mums bija banku pārstāvji, kas ļoti atvērti un godīgi dalījās ar visu informāciju un stāstīja. Pēc tam mums daži dalībnieki paprasīja kontakts, mēs iepazīstām, kaut ko parunāt. Tā kā ejam un prasam, uzdodam jautājumus. Un arī tagad jums ir iespēja, kas vēl webinārā klausās, uzrakstīt jautājumus. Ja tev ir jautājums kādam no mums uzraksti, mēs uz viņiem atbildēsim. Kamēr
kamēr jūs domājat jautājumus, uzreiz var pateikt, ka, piemēram, Kārlis ar Intellie produktu, tas ir super krūts produkts, bet daļa no jums pat baidīsies ienākt un ierakstīt savu uzņēmumu, tāpēc, ka jums bail zināt, cik jūs esat vērti, un tas ir mūsu sociālais instinkts. Mēs sevi vērtējam vienmēr, cik mēs esam vērti un tā tālāk, bet guess what, who cares? Aizej, ieraksti, dabū ciparus, dabū mājas darbu un nepildi to mājas darbu. Es jums padalīšos, mums ir partneri, kas palīdz pirkt un pārdot uzņēmumus. Un tad es uzprasīju, saku, klausies, cik ilgi ir cikls? Jūs zināt, cik ilgi viņam aizņem no pirmā brīža, kad viņš uzzvana īpašniekam līdz brīdim, kad viņu līgumu paraksta par uzņēmumu pārdošanu? Kāds ir tas vidējais cikls? Cik prasa laika? Pusgads? Gads. Un es prasu, kāpēc? Viņš saka, Artur, viņš baidās, viņš negrib atvērties. Tad viņš sāk domāt par to, ko pārdos, par cik, ko viņš darīs pēc tam. Viņam svarīgi, lai neviens neuzzina, ja, kad ne grāmata, ne darbinieki, ka kaut kas mainīsies, jo viņiem rodas jautājumi, kas notiks tālāk. Ja. Tā kā kaut kāds vesels tāds process galvā notiek. Es domāju, arī apdrošināšana. Ja. Ko mans ir tīpaši ir faktorings? Daudz domā, nē, mans klients tagad zinās, ka es izmantoju faktoringu, viņš padomās, ka man viss ir slikti ar naudu. Tāds, ja. Interesanti tie tādi cikli gari. Tā. Labi, mums aptaujas viss beidzās, Kristap, mēs jau visu. Tā, mums ir pēdējais pols, mēs ielikam pēdējo. Kurš tas ir? Par kuru tēmu gribētu atsevišķi dziļāk webināru? Jā, tā kā mums ir jautājums, kā jums šķiet, mums ir 2 jautājumi izlikt tagad, jā. Cik no 4 instrumentiem plānu izmantot tuvākā gada laikā? Un par kuru tēmu gribētos vairāk? Un es, piemēram, no sevi saprotu, ka man vēl ir vairāk jāspat dzīvības apdrošināšana un pensijas. Plus es uz Proposal Peak gribu arī pastīties, ko kā var iestartēt. Tas ir amazing, jā. Un starp citu, Intellie instrumenti mēs arī izmantojam darbā ar klientiem, tāpēc, ka tur ļoti viegli un pārskatām var redzēt, kas notiek, jo profesionāli ir izveidojuši šo tūli. Un mums ir daudz humoru piemēri, kad klients ar ChatGPT uztaisa operatīvu bilanci. Tas ir smieklīgi, jo viņš vienkārši atsūta kaut kādu crazy dokumentu, kurš nav operatīva bilants. Tie, kas zina, kas tas ir, tie zina, vai atšifrējums. Ja atsūta man pamatlīdzīgu atšifrējumu, viņš atsūta ChatGPT uzģenerētu teksta skaidrojumu par to atšifrējumu, bet man vajag vienkārši no tā grāmatvedības sistēmas atšifrējumu. Tā kā, komiski. Tas jau ir. Pirms 20 gadiem, kad tikai Baltijā startēja debitoru apdrošināšana, tad, ko mēs pamanījām, ka pieņemsim uzņēmumu taisīja 3 bilances. Viena bilance iekšēji, viena bilance bankai, lai saņemtu finansējumu, viena bilance apdrošinājumu, lai saņemtu kredītu limitu no saviem piegādātājiem. Tagad tas vēl trakāk ir bijis. It is, but it is. Jā, un kad konta izdruks arī tur, kad man atceros, man bija kretēšu uzņēmums, kad klients sūta konta izdruku un tur redzi, ka tur cipari mainīti un kaut kas ir iezīmēts, kaut kas ir aizkrāsots. Jā, smieklīgi. Ko mums balsotāji saka, ka viņi grantus grib vairāk dzirdēt? Jā, un es domāju, ka tas tāds. Jā, Edgars, domāju, tev kaut kas vispār jauns. Ja par apdrošināšanu, par finansēšanu vēl kaut kā ir dzirdējuši, tad granti vienkārši ierobežos ar Latvijas līmeni un that's it. Un tā kā, bet tev ļoti labs eksporta potenciāls, ļoti labs veids, kā var to darīt. Tā, labi. Varbūt tāds, vai mēs finišējam pa drusciņu jautājumu vairāk nav, tad katrs varētu kaut kāds pēdējais, ko darīt? Ko darīt uzņēmējiem uzreiz pēc šī webināra? Kas ir tas, ko viņam jāaiziet un jāizdara? Varbūt kaut kā vai pamata doma, ar ko viņiem jāaiziet no šī webināra. Jā, varbūt kurš var sākt un 1-2 teikumi. Es domāju, pieņemsim, izmantojot šo te Intellie rīku tieši, ja kāds uzņēmējs redz to, ka tur varbūt tas cipars nav tāds, kādu bija domājuši, varbūt tas punktu skaits ir bijis zemāks, tad tā svarīgā lieta ir tiešām iet, noskaidrot, kāpēc, kas notiek, un varbūt ir pagājis kā šobrīd pusgads, jo informācija jau tur ir no publiskajiem datiem, vienkārši sazvanīties, pieteikties sarunai, aprunāties, hei, man tagad ir šādi dati, varbūt ir kaut kas labāks pieejams.
Man šķiet, ka jā, svarīgais ir iet un aktīvi meklēt atbildi saviem jautājumiem, un tad viņas arī parādīsies. Jā. Ejam, piesakamies un prasam. Okay. Tā, kurš grib tālāk? Es varbūt piebilstu, ka neprojekcēt savu iepriekšējo vai citu pieredzi uz tekošu momentu. Tas, ja varbūt kādreiz tev bija atteikums kaut kur, tad zināt, ka ir tas, kurš palīdzēs. Pat ja tu esi svaigi dibināts uzņēmums, tas nevienmēr nozīmē, ka tev vienam pašam jārok, ka vienmēr būs atbalsts. Vienkārši ir jātic un jādod iespēja tādiem konsultantiem kā mēs. Un, protams, nebaidīties izmantot produktus, kuri varbūt liekas sarežģīti vai arī neiedzīgi, jo nevienmēr tas, kas ir neiedzīgs, ka viņš tik tiešām tāds ir. Viņš ļoti bieži var palīdzēt tavam biznesam eksistēt un izdzīvot krīzes laikos. Jā, tieši tā. Tā, Edgars, redz, tu gribi kaut ko pateikt. Pasakot līdz tam, ko Lija dara. Lija ļoti daudz laika pavada informējot par to, kas ir Eiropā, kas ir arī Latvijā, kādas ir programmas. Vienkārši Lija mājaslapā pieskaties jaunumiem. Es pat nestrādāju Lijā, es vienkārši iesaku to darīt. Ja interesē par grantiem, tad tālāk arī, protams, esat gatavi, droši rakstīt, jautājiet, interesēties. Un galvenokārt, vissvarīgākā lieta ir tāda, ka, jā, tas, ko es iepriekš teicu, tad, kad sanāk tikt ar plus mīnus ikdienu galā, tad būtu vērtīgi arī saprast, uz kuru virzienu jūs tīri vēlaties doties un ko jūs vēlaties darīt. Jo tas, kas ir vissvarīgākā lieta, ir nevis redzēt, ir iespēja, tagad vajag dokumentus sarakstīt, bet drīzāk vienkārši saprast, uz kurien jūs ejat, ko jūs gribat izdarīt un kas ir tas, kas jūs varētu atbalstīt. Jo tad, kad jums būs tā ideja par to, kur jūs iesiet tālāk, tad arī tie granti un iepirkumi arī viņi paši no sevis arī sāks vairāk atvērties un kļūt jums pašiem pieejamāki. Jā, un tad pārdošanas atbild, kas ir proposalpeak.com, bet es gribēju sākt ar liederīgo un pabeigt tikai ar to. Ļoti labi. Okay. Jāni? Jā, paldies visiem, kas paklausījās. Esmu gatavs pats palīdzēt, pat nav jāslēdz nekādi līgumi vai kas, ja ir kaut kādi keisi, kur netiekam galā vai ir kaut kas, kur tiešām liekas, ka apdrošinātājs nespēlē godīgi vai nerīkojas tā, kā ir solījis, var droši man uzmeklēt, uzklausīšu, pastīšos, kas par lietu iedošu savu viedokli, palīdzēšu, ja tas ir iespējams, ja ne, godīgi pateikšu, kur vaina. Jā, ok, paldies. Nu ko, tad uz šīs nots mēs finišēsim. Tad pēdējais, kas grib pateikt, ka mēs visi maksājam cenu. Mēs maksājam to neredzamo cenu. Mēs maksājam ar to, ka, ja tu nezini, ka tev pieejami granti, tā ir zaudēta naudas galva. Ja tev nav apdrošināšana, tu zaudē vienkārši naudu no klienta, kurš tev nesamaksās. Tā ir daļa no dzīves, no biznesa, un tas arī notiks 100%. Jo hauss ir neizbēgams, kā mums fizikas likumi nosaka. Ja, ja tev nav uzņēmuma vērtība nekāda, neviens tev nepirks un neviens ar tevi negribēs strādāt, diemžēl. Ja? Jo lielāka to vērtība, jo vairāk par tevi runā un lielāks iespējas, ka tev atnāks labāki kolēģi, darbinieki, partneri un tev būs labāki klienti un piegādātāji. Un tā ir tā zaudētā nauda, ko tu atstāji uz galda. Un ja tev arī banka atsaka, kā tu čatā raksti, tad ir nebankas, ir citi finansētāji, mums ir 55, pēc ja tu viens atsaka, vienmēr var redzēt pie kāda cita. Ja tu to neizdari, vienkārši zaudē apjomus, izaugsmi, likviditāti. Tie ir konkrēti 100,000 eiro, kas tiek atstāti uz galda. Tā kā liels paldies visiem, kas piedalījās. Kārli, Oksana, Edgars, Jāņems, liels paldies par to, ka bijāt un padalījāties. Un liels paldies arī visiem dalībniekiem, kas iesaistījās, kas balsoja un kas čatā rakstīja. Tāpēc visiem mēs pēc tam nosūtīsim e-pastā linkus uz ierakstu un arī kontaktus par visiem runātājiem. Jā, ja mums būtu iespēja pieteikties, nočekot un ejam un runājam. Vienkārši ejam un runājam un uzzinām jaunu informāciju. Tā kā paldies visiem un lai visiem forša diena. Super, paldies. Čau. Paldies, tātā. Paldies. Ejam un runājam.